Tieši šeit, uz AB Dambja Rīgā, svētdien tiks dot starts kādam neparastam skrējienam. Skrējiena nosaukums ir Rīga Eko Trail. Tās ir liela popularitāte iegūšas sacensības daudzās Eiropas valstīs, un šogad pirmo reizi šāds skrējiens notiks arī pie mums. Dalībniekiem būs iespēja ne tikai skriet, bet arī soļot, arī nūjot un arī braukt ar velosipēdu vienā pasākuma ietvaros. Būs distances, kas būs jāveic divu cilvēku komandā, kur viens skrien un viens brauc ar velosipēdu, un viņi pēc brīvas izvēles mainās. Un kopējā distance viņiem ir 46 km. Šis ir pilsētvidus skrējiens. Trase šķērsos akmens, salu un dienvidu tiltus. Dalībniekiem būs jāskrien arī cauri Zaķu salai un Lucavu salai. Distance sagums mainīsies no asfalta, bruģa, betona un grants līdz zemesceliņiem, takām un smiltīm. Tie, kuriem 46 km šķiet par daudz, varēs piedalīties arī īsākās distancēs – 23 vai 12 km. Savu dalību pasākumā pieteikusi arī Londonas Olimpisko spēļu dalībniece maratoniste Dace Līna. Es dzīvoju Rīgā, tad skrējiens tāds apkārt Rīga, ne gluži apkārt Rīgai, bet pa skaistākajām, vienām no skaistākajām Rīgas vietām, tad es domāju, tā būs tāds labs izaicinājums arī man. Mērķis ir piedalīties un ar baudu un ar prieku noskriet šo distanci. Tas ir galvenais mērķis un tā gūt pozitīvas emocijas un finišēt ar smaidu. Arī rīta panorāmas sastaptais Gatis gatavojas startēt šajā skrējienā. Katru dienu viņš mēģina noskriet 5 līdz 10 km. Lielākais gabals bija pirms divām nedēļām Igaunijā, bija sacensības Laulasmā Ultra, kur 32 stundu laikā es pievarēju 126 km. Tad šis būs tāds tīrais niegs, ja? Salīdzinot ar to, jā. Ja arī jums patīk skriet un braukt ar divriteni un vēlties ieraudzīt Rīgu no neierastiem skatu punktiem, iespējams šis skrējiens ir piemērots tieši jums. Ulds Birziņš, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.